divas lietas, briesmīgi lietas, kas latviešiem ir. Par daudz kalorijas apēda, ļoti daudz apēda par daudz kalorijas. Pie tam otru apēda tā, kā vajadzētu apēst smagas profesionālam sportistam. Bet nekustās. Nekustās kustība ir par maz. Lūk, aba šīs te kombinācijas saista kopā daudz vainas, daudz slimības. Gan kuņģa zarnu trakta slimības, tāpēc, ka šīs te vainas. Šim cilvēkam, kurš cieš no laika trūkuma, viņš bieži vien saka, ka man nav laika nodarboties fiziskām aktivitātēm, lai viņš nemuldi. Viņam ir laiks nodarboties ar fiziskām aktivitātēm. Kāpēc viņš nenodarbojas? Jā, man nav laika. Ir laiks. Es varu sadarīt, ka nu, 99,9% nu, varbūt no 1001 tur kaut kas nav tā laika tiešām uz tādu, ja to vēl pamācīšu. Bet lielākā daļa cilvēku, ko es tagad dodu padomu, padomā, kā tu dari. Un tā ir pašai fiziskā aktivitātei nevis laika trūkst, bet uzņēmības. Atmīļais, un tu domā, ka tev trūkst laika un tā. Tas ir visur, tas ir daudzās lietās. Tu aplēm izmanto izsviet kaut kur citur, kā saku uz to. Ļoti daudz var izdarīt. Es šodien slimniekus daudzus pieņēmu ar jums, tad es vēlāk iešu tā un vakarā vēl rakstīšu, kā saku uz to. Man laika pietiek, jā, kā saka, es gribu. Var ar kaut ko nedarīt, var izdarīt, bet izvēlēties, ko darīt, laika pietiek. Nē, neticu. Vēl viena rūpja kļūda, ka pārmērīgi pārdzīvojam sīkumus. Ļoti liela kļūda, sīkumas, tur tā tiešām sīka lieta, ak, Dievs, tur pazuda kaut kāda pilcpalo no tās vākas brēkas, un es tās, tas muļķīgs piemērs. Vēlāk pats cilvēks apdomā, vai Dieviņi tiešām tur nekas tāds nopietnis nebija, ko es tur kriņķi laido, nekā sakus tur. Mūsēja Rīgā un Latvijā cilvēki mēdz stipri pārdzīvot pa kālīgiem niekiem, pa tiem, kur nu, nebūtu vērts, ka to pārdzīvot.